Joo, kuma, joo, kā te viet veci? Diezgan sūdīgi, vispār, jā. Es tā dzirdēju, ka tev no darba izmet kaut kādu sūdu savā arī. Ā, jā, es tur vienu kumāram bišu kāju nozāģēju tā. Man ir sūdes vienu no tiem taviem ļaunajiem džekiem nocirkinam galvu ar ciru netīšā. El Diablo, Martinez, Pablo vai kaut kā tā viņa cilvēks. Ai, nekas, nekas, tas jau nebā. Man tagad bail to mēs. Tev veci tiek kur tāds pensionāru pensionāru. Davai. Sakarēsim viņu zārā. Davai. Katru strikalu. Super! Ajo, kļūs man tevi! Kādas problēmas? Es jums tuli! Tu vecais, tu rodblis! Vai es karā cīnījos, lai šitāds te redzētu? Viņi ir tik veca! Tev kājas vēl nav. Misti! Misti! Es tev! Ej, atpakaļ uz savu funkcionālu! Es tev! Šūka! Vienas freestyle battle pirmais dalībnieks Bobby Bobs, jā? Zatvenais mēmais Bobby Bobs, sagādiet ar aplausiem! Mūsu otrais dalībnieks, kas cīnīsies pret mēmo Bobby Bobu, ir jaunijais cīnītājs nolainies GATO! Sagādiet studijā! Jo, GATO, jo, meci, niga! Ai! Kā pirmais betlā uzstāsies Bobby Bobs, aiziet DJ iegriezto sūdu! Paldies, ieš fantastisks priekrašums! Ko mums varēs likt priekšā GATO? Ko viņš pateiks? Vai viņš uzvarēs savu pirmajā freestyle battle pret mēmo Bobby Bobu? Aiziet, DJ! Tu esi tik mēms! Kā parakāms! Es nevaru! Es nevaru! Tas nekas jauniem censoniem vēl jāpapūlas būs stiprāk nākamreiz! Šoreiz Bobby Bobs ir uzvarētājs, viņš patur titulu! Māc! Ko to kaut dūri? Nu, nēdu! Nēdu! Tu esi viņus nēdu, apskaļ, māc! Es viņus nēdu! Viņus viņus nēdu! Es viņus nēdu! Ir, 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 Esam piekdienā šajā čuhņā savākušies, jā? Savākušies, veids. Un nedēļas uzvarētājs
Jā? Mr. Hip-Hops no Rapatak Fire. Jā, viņš ir mums pagodinājis šeit jau kuro gadu ar savām izcilajām rīmēm, jā? Un šoreiz par to viņi cīnīsies jauniņais Gato, jā? Sagaidam Gato! Sveik Gato, jā? Es jūtu, ka Gato šodien ir nolēms vinnēt. Mīsties Hip-Hops to nepieļaus. Am I right? Yeah, nīkā. DJ, aizie! Iegrieztos. Tava mūzika ir sūds, tava dzīves vieta kūts. Man pieder aita un vairāk neviena mauka. Nu. Aizrīs! Es nevaru! Mājās ir slota un tā ļoti tīra stoka. Vecītā māja noteikti ir sūta, dzīvo pie kūtas. Ai! Jo, visi tagad kopā! Gato ir sūts! Gato ir sūts! Gato ir sūts! Jā! Paldies! Vienkārši lieliski iespējams nākamais uzvarētājs jau kuro gadu. Jā, Mr. Hip-Hop! Gato, ko šoreiz liks priekšā? DJ, griezt to sūdu! Tavs rēpjas ir apaugusi sēnēm, gan tevi nav pat jēgas. Tu esi pilnīgi smuķis no rapetekas. Tā ir vēl apaugus mājām, kur tev gaida mammas maini rokā. Ej, slauc govis, tu stulbējis lauķi! Jā, tieši tā, tu esi lauķis, tā mamma ir... Wow! Sieviete 40 gadu veca, varbūt pat vecāka. Prāt, kā tā var dzīvot! Tev nav draugi, tev vienīgi draugi ir suņi un kaķi! Tu to zēd un dod viņiem zēd pienu! Prāt, kā tu esi lauķis! Ej, savas aitas cirp! Taisi sev jaunu zābaku svēri no suņa kakā! Jā! Tas lieliski! Gato mūs jaunais uzvarētājs! Jā! Vienkārši tu viņu piekārt, tu viņu nogalināji ar vārdiem, vecīķi! Ai, Amurs ir tavs tagad! Amurs ir mans! Pasaka par Gato ir galā, viņš ir sakāms savus nelabvēļus. Viņš ir sakāvis arī sūro reperi no Rapatak 5. Un tā nu viņš ir aizgājis tur, kur viss tas vaiknes mirds daudz spožāk un krāšņāk uz Hollywoodu. Un tā nu viņš aizgāja. Un tās nu ir beigas. Vai varbūt jauns sākums? Racism, terrorism, most of them. Yeah, I'm more what I say. God, show me the way because the devil trying to break me down. Know what the Midwest is, young and restless, but restless. Nigga. Might snatch your necklace, and next day, nigga. Might jack your Lexus. Somebody tell these nigga. Who Kanye West is. I walk through the valley of the shadow where death is. Top floor, if you alone, I leave you breathless. Try to catch it. It's kinda hard getting choked by detectives. Yeah, now check the method. They be asking us questions, harassing the rest of us. Saying we eat pieces of shit like you for breakfast, huh? Y'all eat pieces. Ain't going nowhere but got suits and cases. A trunk full of coke, rental car from Avis. My mama used to say only...